Tātad laba diena skatītājiem, visiem cilvēkiem, kas ir iegriezušies šajā kanālā, lai paskatītos kādu video klipu. Esmu iegādījies jaunu spēli. Izmēģināsim kaut ko jaunu kanālā. The Hunter Call of the Wild medību spēli. Pamedīsim bišķi. Un paskatīsimies, ja godīgi esmu patīkami satraukts. Jo es neesmu šo spēli vispār spēlējis. Nekad. Savu, nezinu, kas un kā te būs, kas un kā te jādara. Savu, ja nemaldos, šitā bija 16. vai 14. gada spēle, kaut kas tam līdzīgs. Nu, kanālā būs kas jauns. Savu, okei, okay, ķeramies klāt. Būsim male character. Izvēlēsimies, kādu charakteru mēs varētu izveidot. Okei, okay, you do not... Okei. Vajag tikai trīs opcijas. Es domāju, ņemsim šo. Te laikam var izvēlēties rezervā, okay. Rezervātā, kādā mēs būsim. Yukon. Grūti, teiksim tā. Ņemsim tur, kur ir brieži. Un okay, start game. Hi, I heard you'd finally arrived. Welcome to Central Europe. Okay, esam Eiropā. I'm Connie, the Wildhüter of Hirschfelden. Reserve warden, that is. I'm here to make sure that your time here will be unforgettable. Cerams. Hirschfelden is one of the oldest hunting reserves in Europe, and we host a diverse population of the most popular big game for all hunting tastes. It's also the most beautiful place on Earth. No, I'm not biased at all. Op, skaisti izskatās, ja godīgi tie kalni viss un tam līdzīgi. Tā mēs varētu piekrist, ka tā ir viena no skaistākajām vietām. Tā, okei, okay, mēs... Tā... Go ahead and have a look around. I can't wait for you to experience all the beauty of Hirschfelden's fields and forests. Why don't you see if you can find an animal track nearby? Okei, okay, tu var nospiest gā, viņš pats automātiski ies. Okay, tur, ja nemaldos, ir dzīvnieks. Tā... Okay, centīsimies trāpīt šim dzīvniekam. Tā. Dēm, vispār garām. Gently now. Take a deep breath to steady your aim. Tā, okay, skriesim pakaļ. Sekosim mikur pa pēdām. Pat parāda, kur dzīvnieks reiz skrējis. Nu dzīvē, protams, tā nenotiek, bet viennozīmīgi šī ir laba lieta. Ja es būtu trāpījis kaut reizi, tad tas būtu labi, jo tad viņš būtu dzīvnieks būtu ievainots un tad... Running in the reserve is great. Just know that the animals will hear you running before you even come close. Stay low when you're stalking an animal to avoid being seen. Tātad kaut kur tūmā viņam ir jābūt. Careful, the underbrush can be a bit noisy this time of year. Tā, okay. Paskatīsimies ar lupu, labi. Okei, okay, mums ir pistole. Kaut kāds alvīrocis. Tā, okei, okay, skatīsimies, kur mums viņš varētu būt. Tā, rāposim, lai viņš mūs īpaši nedzird. Varbūt viņš ir kaut kur te patās. Es tā vispār ceru. So, jā. There. Use your binoculars to get a closer look. Be sure to aim for its vital organs. Heart and lung shots mean quicker kills, less painful. Sorry, vecīt. It's bleeding, so that's a hit. Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far. Okay, es reāli, ja nebaldos, pat viņam galvā trāpīju. Pēc idejas, nu es nezinu, ja dzīvniekam trāpa galvā, diez vai, kad viņš varētu izdzīvot, bet tagad mēs esam viņu ievainojuši. Mums ir jāsaka asins pēdām, bet te viņas pazūd. Te nekā nav. Kur te viņš varēja palikt? Ai, kur ir? Nekur pēdas turpinās.
Oh, vi kur ir redzēt tieši trāpījums galvā, vat patīk, kad pat pie parāda, kur es esmu viņam trāpījis. Es 4 reizes šāvu pa viņu. Tātad pirmais šāviens bija galvā. Konkrēti varam pat paskatīties, kuras, nu paskatīties, pēc šāda šāviena es nedomāju, ka dzīvnieks vēl pats paspētu kaut kur spētu doties reāli. Nu, tur ir precīzs šāviens galvā. Nākamais, kuras es viņam trāpījis, okay, parāda kaulus. Trešais šāviens, un te bija pēdējais. Harvest has been saved and is available trophy man. Okay. Accept. Okay. Cash reward 312 plus. There's Okay. no shortage of ways to earn money as a hunter. No shortage of ways to spend it either. Kur man tā kā būtu jādodas? Mums visticamāk jādodas uz šo punktu. Pastīsimies kādam. O, karta ir diezgan liela īstenībā, godīgi sakot. Te ir ko pētīt, ir kur doties, bet šī ir gan jau ka tā līnija, visa, kur mēs pagaidām, nu tā robeža, kur mēs varam būt. Tad mums visticamāk ir jādodas uz šito punktu. Nu tā, cik es varētu sākt, cik man liekas. Nu, es nezinu, pastīsimies. Paskarēsim, bišķi pasportosim. Možda kādu meža dzīvnieku sastapsim pa ceļam. Uzkāpsim tornī, paskatīsimies no augšas, cik skaisti izstās. Man nav labākās kvalitātes, viss. Teiksim tā, kas man ir iespējams. Man personīgi patīk, izskatās ļoti labi. Uzkāpsim tornī, paskatīsimies. I saw some tracks in that area earlier this morning. Hold on, I'll send the coordinates. Okay, vecene atsūtīs man. Rattenfeld is a favorite region for a lot of hunters. The fallow deer is such a classic animal to hunt. But we also get a lot of history buffs here. To the south lies the Hirschdorf Hügelgrab, a grave mound dating back to the Bronze Age. Šī ir laikam tie tracks. Dosimies, es domāju, dosimies uz šo, šis ir vistuvākais. Place of waypoint. Dosimies uz to un tad paskatīsimies, kas tur ir. Tad vecere deva ziņu, kad viņa tur ir pamanījusi kādas dzīvniekus. So, jā, okay. Skats ir labs tie kalni, viss reāli. Viss tā skaini, okay. Nav slikti. Dosimies skatīties, kāds dzīvnieks mums tur būs. Kā ir redzams, kur kartē tagad tas zaļais aplītis, tur ir pēda, tad tas pēc pēdas spriežot. Es nezinu, es neesmu mednieks, neesmu bijis ne arī medībās, ne arī, teiksim, tā atpazīsta dzīvnieku pēc pēdām. Bet, nu, es nezinu, izstās pēc kaut kāda aļņa vai kaut kāda āda. Listen, did you hear that? Calls are really helpful when locating an animal. Okay. Tātad mums ir arī jāpēc skaņas jāklausās. Nu tas ir loģiski, jo nu dzīvnieki taču nav klusi. Viņi ir piesardzīgi, bet viņi arī savā ziņā nav klusi, teiksim tā. Ņemsim binokli. Tā, okay. Tā. Pētniecības darbi on. Pagaidām no šejienes neko nevaram redzēt viennozīmīgi. Okay. No turienes nāk skaņa. Tikko. Wow, you're a fast learner. Okay, kaut kādi kodeks, inspekts, ko tas tā kā dod man? Ja mēs turpināsim doties pa pēdām. Te ir vairāki virzieni. Okay, dosimies uz šejieni. Examine the track. If you want to get your bearings, there are lookout points spread out all over the reserve. Hunting roe deer? They're not the most difficult to hunt, but keep in mind their excellent senses of smell and hearing. Okay, tātad viņi ir skaņi ir ļoti labi. Mums ir jābūt piesardzīgiem. Tur, ka viņš nav kaut kur paslēpies džunglī. Stil meklējam mūsu dzīvnieku. Jēziņ, kāds krūmzāģis te ir. Okay, izdarīsim šitā ten. Tas bija laikam šitais ten. Vai nē, tas nebija tas. Es ceru, ka es viņu neizbēdāju prom. Bet viņš ir tu, viņš ir tu.
Viņš nav diezko tālu no mums. O, ok, tur kaut kas parādījās. Uj, kur viņš ir? Uj, es nedrāpīju. Man liekas, es galīgi garām trāpīju. Asinis ir, jau es trāpīju. Ok, tas ir labi. Jo man likās, ka es galīgi viņam netrāpīju. Devās uz ūdens virzienu. O, ok, kur ir asinis. Viņš nevarētu nekur tālu aizskriet, viņš bija ievainots savu. Protams, es nezinu, kur es viņam pat trāpīju. Kur stila ir asinis, viņš diezgan tālu var aizskrējis īstenībā. Ok, aizskriesim mēs arī kādu laiku. Damn, tālu gan viņš ir izturējis. Oi, kur arī ir. Esam tikuši beigās klāt viņam. Diezgan tā, viņš ir aizskrējis. Atkal esam galvas rajonā trāpījuši. Principā mēs ar vienu šāvienu esam viņa nogāvinājuši. Taisnī degunājas es trāpījis. Ok, tas bija veiksmīgs šāvēts. Mūsu XP 72 cash, 527, score 250. Female 23,64 kg. Kamūn, kaut kas stirna viennozīmīgi, difficulty 1 trilal, es par difficultyiem vispār neko nezinu, trophy ratings 0-0, kādi bonusi, harvesta bonus kaut kā 20%, harvest 243, distance 19,40 metri, ne, distance, bet kas tā par distanci, tā kā no kuras es šāvu, visticamāk, save harvest, ok, accept. Level up. Ok. Es domāju, ka priekš pirmās epizodes būs ok. Forša spēle. Viennozīmīgi var daudz ko jau uzzināt. Kaut kas jauns kanāla arī būs. Protams, ja tev patīk kaut kas šāds nospied like. Iekomentē manas kļūdas variet komentāros droši rakstīt, jo es vispār neko par medībām nezinu savu. Es domāju, tie cilvēki, kas skatās tagad un daudz ko no medībām saprot ieročiem un tam līdzīgi un vispār kā tas viss strādā. Jo, ka ņirts par mani tagad, bet tu, tiksim tā, es izmēģinu ko jaunu, man īstenībā vadīk. Ir kind ok spēle, nesūdzās, viennozīmīgi ieteiktu arī tiem, kam interesē šāda veida spēles, viennozīmīgi uz spēru. Ir ko darīt, tiksim tā, nu nekā garlaicīgi, meklā dzīvniekus. Dzenies pa pēdām, šauj, pēti. Ja tev patīk, nospied laiku, abonē kanālu, nošēro. Ja jūs vēlaties vairāk šādas epizodes, droši, nav problēma, būs filmēs un vēl paskatīsimies, kas mums būs tālāk, kas mums sagaida nākamajās epizodēs. Ok, see ya!